Re, viss ēters ir te! Ukrainas prezidenta administrācijas vadītāja padomnieks Mihailo Podoļaks intervijā mūsu filmēšanas komandai atzina, ka rietumu bailes no Krievijas ir mazinājušās. Tam pierādījums ir modernie ieroči, kas jau nonākuši un vēl nonāks Ukrainas armijas rīcībā. Viņa prāt ir ļoti svarīgi, lai saknē tiktu iznīcināta Krievijas visatļautība iejaukties valstu iekšējās lietās. Ar Mihailo Podoļaku sarunājās Gints Amoliņš. Labdien! Sāksim ar to, ka karš turpinās pat labāk sīvākās kaujas Ukrainas austrumos, Donbasā, Bahmutā. Tas notiek, kad Krievija rosināja tā dēvēto Ziemassvētku pamieru. Ukraina tam nenoticēja, noraidīja, uzsverot, ka Krievijai ar to ir slikti nodomi. Kādi, jūsuprāt, bija Krievijas patiesie mērķi saistībā ar šo paziņojumu? Pirmkārt, tas nav nekāds pamieris, tas ir ļoti dīvains priekšlikums. Proti, jūs ieiet svešā teritorijā, jūs 11 mēnešus nogalināt cilvēkus. Jūs to darāt Ziemassvētku vakarā, jūs to darāt jaunā gada naktī. Arī pēc 1. janvāra jūs visu laiku bombardējat visu Ukrainas teritoriju, visus rajonus ar droniem un raķetēm. Intensīvi apšaudāt robežpilsētas, pilsētas, tur, kur tagad ir frontes līnija pie Hersons un Harkivas. Un tad ne no šā, ne no tā rosiniet, varbūt beidziet pa mums šaut. 36 stundas paklusējiet. Lūk, to viņi mums piedāvāja. Bet kāds ir viņu mērķis? Mērķis ir ļoti vienkārši. Krievijas federācija ir lielas resursu problēmas šajā karā. Viņi nedemonstrē efektīvu virzīšanos uz priekšu. Jā, kaujas ir ļoti smagas. Bahmuts savu Dievkas virzienos. Tas ir Donetskas virziens, bet viņi karo ar masu. Viņiem ir ļoti lieli zaudējumi, un viņiem trūkst munīcijas. Viņiem kaut kā tas ir jāapstādina, jāpārskata taktika, jāpatrenē mobilizētie. Un ziniet, ir vēl viens mērķis, par kuru mazāk runā. Tas ir mēģinājums Krievijai atgriezties pie savas dienas kārtības, piespiest Ukrainu un Eiropu spēlēt pēc saviem noteikumiem. Redziet, mēs jums kaut ko piedāvājām, jūs pieņēmāt, mēs piedāvājām kaut kādu procesu ar nosaukumu pamieris, jūs pieņēmāt. Un tad Krievija sāktu diktēt savus noteikumus. Un šeit ir ļoti svarīgi nofiksēt, ko izdarīja Ukraina, ko izdarīja Eiropas valstis un ASV. Visi vienoti un koordinēti pieņēma vienu pozīciju. Jūs melojat. Krievijai nav vajadzīgs nekāds pamieris. Krievija grib uz laiku pārgrupēties un tālāk iznīcināt Ukrainu. Tāpēc saprotams, ka Krievijas nosacījumus neviens neņem vērā. Tāda vienota rietumu un Eiropas nostāja šajā ziņā. Atceros, ka jūs pirms kāda mēneša sociālajos tīklos ievietojāt savu vēlmju dāvanu sarakstu uz Ziemassvētkiem. Tur bija dažāda veida bruņojums, tajā skaitā pretgaisa aizsardzības sistēma Patriot un tanki Leopard. Patriot ir lēmums par piegādi, par Leopardiem arī jau sarunas. Redzam zināmas izmaiņas Eiropas valstu attieksmē saistībā ar ieroču piegādēm Ukrainai. Labs jautājums. Es teikšu, ka man ir siltas attiecības ar Ziemassvētku vecīti, un viņš mūs atbalsta. Mēs visas dāvanas saistībā ar ieročiem, lai cik dīvaini tas neskanētu, dabūsim. Un mēs saņemsim arī patriotus. Tas nozīmē, ka bailes, kas ilgi bija valstīm, un tas nav saistībā tikai ar šo karu, tas ir jautājums par daudzu gadu bailēm, kas bija pret Krievijas federāciju, tās vairs nav. Jā, nevis vēl ir loģistiski izdarīts. Būs daudz sarunu, vēl daudz jautājumu jāatrisina, bet mēs visu dabūsim. Bailes vairs nav. Beigušā šīs sajūtas, ka pret Krieviju jājūtas nērti, jāpiekrīt viņiem, jāiet pretim un tā tālāk. Nē, Eiropa praktiski ir atteikusies no kopējā biznesa. Vācija ļoti ātri atrisināja savas energoresursu problēmas. Tā pilnībā atteicās no naftas, gāzes un Krievijas ogliem. Un kā izrādījās, tas nav nāvējoši. Izrādās, ka bez tā var dzīvot. Izrādās, ka tas mazina agresivitāti arī pašā Vācijas iekšienē. Viss, ja nav atkarības no Krievijas, jums nebūs problēmas. Jūs dzīvosiet reāli, brīvi un drošībā. Otrais, visi saprot, ka Krieviju var apturēt tikai ar spēku. Diemžēl tā nedzird vārdus. Un mēs saņemam patriotus, kas nozīmē, ka debesis būs aizvērtas.
Jā, mēs par to jau runājām kara sākumā. Jā, valstis baidījās kara sākumā, jo domāja, ka tas eskalēs karu, izvērtīs pa visām teritorijām. Bet tagad Eiropa saprot, ka ir otrādi. Piegādātie ieroči lokalizēs karu okupētajās teritorijās, un Krievija zaudēs okupētās teritorijas un nelīdīs tālāk citās valstīs. Ja Krievija zaudēs, tad Eiropa būs drošībā. Tātad baiļu vairs nav, rietumi vairāk piegādā ieročus. Sakāt, ka gribētu paātrināt karu gaitu, beigt karu 2023. Gadā jau šogad? Tas ir dziļāks jautājums. Tas nav izbeigt karu. Tas ir salikt pareizos akcentus tam, kādā pasaulē gribam dzīvot. Krievija taču atļāvās pārkāpt starptautiskās tiesības, atļāvās iejaukties dažādu valstu politiskajos procesos. Krievija atļāvās publiski aizskart citas valstis. Krievija atļāvās finansēt dažādas radikālās grupas, provocēt iekšējos konfliktus, finansējot dažādas partijas. Krievija īstenoja politiskās slepkavības, varēja izmantojot dažādas tehnoloģijas, provocēt migrantu krīzes Eiropā un beigās, Krievija jutās tik varena savā bisatļautībā, ka atļāvās tik milzīgu karu iznīcinot tūkstošiem ciemu pilsētu. Jūs braucāt un to redzējāt, un šeit ir jāpieliek punkts. Mums jāatgriež starptautiskās tiesības kā vienīgo veidu, kā veidot dialogu starp valstīm. Mums vajag atgriezt Eiropai drošību, lai nav tā, ka kāda valsts var iedomāties ieiet citas valsts teritorijā. Neatkarīgi no iemesliem, kurus Krievija izmanto. Treškārt, mums jāsamazina propagandas ietekmi, kas visu laiku sadala cilvēkus. Krievijā taču vadās pēc principa sadali un valdi. Tā izdomā kaut kādus iekšējos konfliktus un pamatojoties uz tiem, iejaucas iekšējās lietās. Tas viss ir jāizbeidz un mēs to izbeigsim. Jūs jau no sākuma zinājāt, kas ir Krievija, tāpat kā mēs. Jums tas nav pārsteigums par to, kā Krievija uzvedas. Tie ir cilvēki, kas ienīst demokrātiju un brīvību. Pat labāk visas valstis runā, ka karam jābeidz pēc Ukrainas nosacījumiem, lai teritorijas ir pilnībā atbrīvotas, lai nesekotu vēl kāds kara posms. Treškārt, Krievijai ir jāzaudē nevis tāpēc, ka mēs labi vai slikti attiektos pret Krieviju, tas ir vienalga. Krievijai ir jāzaudē, jo tā ignorē visus uzvedības noteikumus, ignorē starptautiskās tiesības, humānos likumus. Un nu jau par to runā publiski. Krievijai ir jāsēžas obligāti uz apsūdzēto sola. Un kara autoram Putinam personīgi ir jāatbild par šo genocīdu karu, ko viņš ved Ukrainā. Kara sākumā es atceros visi teica, ka tas nav iespējams. Bet tagad, pēc 10,5 kara mēnešiem, mēs runājam un visi saka, ka jā, tas ir variants. Tas ir scenārijs, kuru var absolūti īstenot. Tagad saka, ka Krimu var atbrīvot ar militāriem līdzekļiem. Vai atcerties, kara sākumā vārds Krima ar militāriem līdzekļiem izraisīja panikas reakciju daudzās valstīs. Tagad saka, ka Krievija var militāri zaudēt, bet kara sākumā teica, ka Krievija var saslēgt Berlīni trijās dienās un sagraut jebkuru valsti. Tagad mēs runājam par to, ka Putins sēdēs uz apsūdzēto sola, bet kara sākumā Putina vārds netika piesaukts vai tika izrunāts ar bailēm. Izmaiņas kara psiholoģiskās uztveres retorikā, uzvedība, gatavība palīdzēt Ukrainai saka, ka mēs darām labu darbu un darām to līdz galam. Paldies un novēlu jums labu šo gadu. Liels paldies. Es domāju, ka kopā ar tādiem draugiem kā jūs, mums būs lielisks uzvaras gads. Mums jāsasniedz noslēgums un jāpieliek punkts šai 20. Un 21. Gadsimta traģēdijai. Mēs to darīsim.